Labrīt! Labrīt! Labrīt, Šīrovs kundze! Jā, nesen Latvijas viesnīcu un restorānu asociācijas vadītājs Andis Kalniņš komentēja, ka cerības uz veiksmīgu sezonu neesot īsti attaisnojušās, proti arī 2023. Gada pirmajā pusgadā neesam vēl turismu nozarē sasnieguši tos rādītājus, kā pirms pandēmijas laikā, ar ko nozare sevi salīdzina. Pat ar visu hokeju čempionātu šogad Rīgā tomēr ārvalstu viesu skaits bijis pat trešdaļu mazāks nekā 2019. Gadā. Vai piekrītat šiem nozars vērtējumam un kādai tā aina ir tik drūma? Es gan gribētu teikt, ka aina turisma jomā šovasar nebija tik drūma, kā varbūt jūs iezīmējāt. Jo, ja mēs paskatāmies atpakaļ uz to 2019. Gadu, ar kuru mēs salīdzināmies, kas Latvijas noteiksim, turismu vēsturē bija tiešām rekorda gads, vislabākais gads, tad teiksim, šī gada pirmajos septiņos mēnešos mēs esam sasnieguši apmēram 85% no visiem šiem te turistiem, kas bija 19. Gadā. Tātad atpaliekam par 15%, bet jāņem vērā, ka 2019. Gadā mums Latvijā bija ļoti daudz Krievijas turistu. Tas bija viens no tā lielākajiem mērķu tirgiem. Sastādīja gandrīz vienu trešdaļu no visiem turistiem. Un tad mēs arī šeit varam secināt, kura pazudusi tā trešdaļa, kura šogad vēl nav atjaunojusies. Jo jāņem vērā, ka mums bija divi gadi ar pandēmiju, kas faktiski apturēja ceļošanu. Bija pagājušais gads ar šoku par karu Ukrainā, kad Rietumu Eiropas turisti atcēla ceļojumus uz mūsu reģionu un, teiksim, atgūt šo, teiksim, zaudēto Krievijas tirgus daļu ļoti īsā laika posmā ir sarežģīti. Bet, ja mēs skatāmies, teiksim, uz pārējiem tirgiem, tad pārējie tirgi šobrīd uzrāda labus rezultātus un mums ir daudz vairāk turistu no Somijas, piemēram, nekā pirms pandēmijas. Mums ir ļoti aktīvi kaimiņu ceļotāji, lietuvieši, igauņi un tā vispār šobrīd tāda tendence, ka ņemot vērā visu ģeopolitisko situāciju, attīstītāks ir turismas starp valstīm, starp tuvajām kaimiņu valstīm. To mēs redzam visu valstu statistikās mūsu reģionā. Tomēr runājot par turistu piesaisti, ģeopolitiskā situācija un pandēmijas sekas līdzīgas ir Igaunijā un Lietuvā, un tomēr viņiem ar ārvalstu turismu piesaisti ir veicies labāk nekā mums kādā. Jā, un šeit mums jāskatās ir konteksts, jo, ja mēs skatāmies uz Igaunijas šo turisma struktūru, ne tikai uz skaitļiem, tad Somija ir ļoti nozīmīgs Igaunijas mērķu tirgus. Tas ir maksātspējīgs, tas ir liels tirgus, faktiski mājas tirgus Igaunijai, un tas lielā mērā arī tur šo Igaunijas turismu nozari. Un savukārt Lietuvai blakus ir lielie tirgi, piemēram Polija, tad kaimiņu tirgi turismā spēlē ļoti lielu nozīmi. Tā kā, bet mēs daram visu iespējamo, lai strādāt mūsu prioritārijos mērķu tirgos, īstenot reklāmas aktivitātes, kampaņas, tā kā viss notiek. Kas ir tas, ko vēl var darīt, nezinu, teiksim, prāmis attīksmē ar Skandināviju, cik liela nozīme tam? Mums šobrīd ir ļoti laba avios attīksme, ko novērtē arī visi turismu nozarē, starp citu arī labāk nekā kopumā citās Baltijas valstīs. Protams, arī šīs te no reklāmas aktivitātes starptautiski ienāca tikko Michelin guide, tātad Latvijā. Tā ir ļoti laba starptautiska ziņa, kuru mēs varam izmantot arī piesaistot turistus Latvijai. Tā ir tāda kvalitātes zīme, kuru mēs noteikti izmantosim, lai stāstītu par Latviju. Mēs šogad esam īstenojuši apjomīgu reklāmas kampaņu Vācijā, kas mums arī ir viens no ļoti svarīgiem tirgiem visai turismu nozarei. Mēs īstenojam reklāmas aktivitātes un kampaņas Skandināvijas tirgos, kas arī ir ļoti nozīmīgi, arī maksātspējīgi tirgi. Tā kā no visu šīs aktivitātes no lijā puses arī šobrīd notiek. Bet lai tās aktivitātes būtu veiksmīgas, nepieciešams arī uz vietas kādas interesantas idejas, interesants piedāvājums, ar ko to turistu ievilināt pie mums Latvijā. Kā jūs vērtējat, cik nozare ir spējīga piedāvāt ko oriģinālu un interesantu? Es zinu, ka ir arī šis te konkurss, eksportspējīgākais jaunais turismu uzņēmējs, kur jūs apkopojat šāds cits. Kāds šogad ir tas skats uz konkursa pretendentiem, cik oriģināls ir? Piedāvājums. Jā, es teikšu, ka mūsu uzņēmumi un uzņēmēji tiešām izceļās ar savu radošumu, ar tādu elastīgu pieeju dažādām lietām un arī jaunām idejām. Un es gribu teikt, ka jā, ar šo eksporta inovāciju balvu, ko Lijā rīko jau 18 gadus,
Un tā skaitā arī apbalvojot eksportspējīgākos jaunos turisma uzņēmējus, mēs mēģinām katru gadu izcelt nu, tās interesantākās idejas, jaunākos turisma piedāvājumus un parādīt tos ne tikai Latvijas auditorijai, bet arī stāstīt par tiem starptautiski. Un tātad pagājušajā gadā, piemēram, uzvarēja tāds ļoti interesants projekts, kuru īstenoja Gundega Skudriņa ar Skudras Metropolu un Panik tātad kolēģiem par dabas tūrēm, kas notiek dabā, iesaistot dažādas no šīs te maņas un interesantus inovatīvus risinājumus. Un, teiksim tā, šie te projekti ir pamanīti ne tikai Latvijā, bet arī starptautiski apbalvot starptautiskos konkursos, kur tātad arī tiek novērtētas inovatīvas idejas un jauna turisma produkti. Un līdz ar to arī mēs šogad aicinām, teiksim, jaunos turismu uzņēmējus pieteikties šim te konkursam vēl līdz 3. oktobrim ir laiks. Un tādā veidā nu, dot iespēju gan parādīt sevi, gan arī, protams, konkursā iegūt arī bonusu balvu, kas ir tātad balva 2000 eiro apmērā, kur uzņēmums varēs arī izglītoties un attīstīt tālāk savus produktus. Mhm. Jā, mēs zinām, ka tā tipiskā turisma sezona droši vien pie mums ir no pavasara līdz agram rudenim. Kā ir ar to ziemu? Vai mēs to esam jau atmetuši kā diezgan bezcerīgu tukšo periodu, vai ir kādas īpašas aktivitātes arī šim periodam, jo droši vien svarīgs ir tas jums, uz ko mēs tos cilvēkus aicinām? Nu, kas ir tas, ko mēs šobrīd stāstām par Latviju? Pilnīgi noteikti nē. Ziema arī ir aktīvs ceļošanas laiks. Protams, mazāk aktīvs nekā vasarā, kad visiem ir atvaļinājuma laiks, bet arī ziemā turisti brauc un īpaši pieprasīt ir no šeit pilsētu piedāvājumi, kultūras turismu piedāvājums un gastronomija. Tieši tādēļ arī nu, mēs priecājamies par šo te Mišelīna gaidu ienākšanu Latvijā, kad tas būs vēl papildus iemesls stāstīt par Latvijas restorāniem un šo te gastronomijas piedāvājumu, par ko parasti ir ļoti labas atsauksmes no ārvalstu turistiem. Tas ir laiks, kad notiek darījuma turisma pasākumi, konferences, fórumi, kas tiek rīkoti Latvijā un kas Latvijai piesaista arī daudz ārvalstu apmeklētājus. Tie ir arī veselības turisma pakalpojumi, kas parasti notiek ziemā, tiek organizēti. Tā kā ļoti dažādi šie te turisma produkti, ko mēs varam piedāvāt arī ziemas sezonā. Vai ir iespējams kaut kā novērtēt, vai tā ieguldītā nauda, lai piesaistītu turistus, pēc tam atnāk ar peļņu atpakaļ? Jā, protams, nu, katrai no aktivitātēm mēs arī ko īstenojam, uzstādam tos mērķus un sasniedzamos rādītājus, bet, protams, ka tas lielais nu, rezultāts, ko mēs redzam, ir tā kopējā Latvijas turisma statistika, un šeit mēs arī varam novērtēt, ka faktiski tie tiri, kuros mēs arī strādājam, arī šobrīd nu, ir topā un visvairāk turisti ir iebraukuši no šiem tiriem. Noslēdzot sarunu, kādas būtu prognozes par nākamo sezonu? Nu, mēs ļoti ceram, ka nākamajā sezonā mums tiešām izdosies arī sasniegt šos 2019. Gada rādītājus beidzot, bet es teiktu, ka tas mūsu vienīgais mērķis nav turistu skaita palielinājums, bet tas mūsu mērķis ir piesaistīt Latvijai vērtīgus turistus, turistus, kas šeit atstāja vairāk naudas, kas ilgāk uzturās un līdz ar to arī domāt par šādiem produktiem. Labi, sakām lielu paldies par šī rīta sarunu. Protams, lai izdodas nākamgad mērķi sasniegt. Paldies jums, vislabu.